Jā, un šīs te meditācijas, to sajūtu. Mm, Par to, tātad man ir svarīgi, man pašai priekš sevis vienmēr ir svarīgi redzēt rezultātu vai sajust pašai, kad kaut kas mainās manī vai kaut kas mainās manā kaut kādā realitātē. Un pateicoties tieši šīm te rīta rosmēm, vadot, es viņu saucu par atslābināšanos, bet pārējie par meditāciju, es nonācu pie tā, kad pateicoties cilvēkiem, kuri pēc tam dalās ar to, kā viņi ir jutušies, es tā kā ieguvu apstiprinājumu kaut kādām savām sajūtām. Tātad es ieguvu kaut kādu savu veidu pārliecību par to, ka tas strādā, un es nekad nedaru kaut ko, kas priekš manis nestrādā, jo nu, tas nav. Tad nav jēgas nekādas. Un ja es jūtu, ka tas strādā, tad es ļoti labprāt ar to dalos. Tad nu, šajās meditācijās svarīgi ir tas, ka jūs ļaujaties pieredzēji, ļaujaties savām sajūtām, jo tas, ko jūs pieredzēsiet, tie būsiet jūs paši. Tas spēks vai tās sajūtas vai tā brīvība, tas viss būsiet jūs paši. Un tas būs tāds impulss dienai un enerģijas būst. Es nezinu, kā tas būtu latviski, enerģijas tāda uzkurināšana, lai mums pietiek spēka doties tajā, kas šobrīd notiek, jo, manuprāt, šobrīd notiek ļoti daudz. Un tieši šajā neredzamajā plānā ir daudz informācijas, ir daudz sajūtas, un tajā visā mēs mēdzam nedaudz apmaldīties vai pazaudēt nedaudz sevi. Un tas, kas man būs svarīgi, priekš manis, tas būs mans nodoms. Jūs, protams, katrs varat uzlikt savu, bet mans nodoms, tas lielais, kāpēc es to daru, ir vēl vairāk atgriezties pie sevis, vēl vairāk sajust to, kas tad ir tas mans pirmsākums, kas tad ir tas, kas šo visu rada, un kad man ir šī te spēja izmainīt to, kā šīs lietas notiek. Un otra svarīgākā lieta, kas, manuprāt, man ir jāpasaka, tas, kad tas, ko es jūs vadīšu meditācijā, bet paralēli es strādāšu ar enerģiju. Un tas, kas notiek šajā enerģētiskajā plānā, tā ir mīlestības enerģija, kas ir pieejama jebkuram. Un vienīgi tas, cik ļoti mēs esam atvērti tai un cik ļoti mēs iemācāmies to sajust un ar to transformēt lietas un notikumus dzīvē. Un tad tas mans mazais mērķis un mans lielais uzdevums būs parādīt jums, ka jūs arī varat to darīt un kad jums ir šis spēks mainīt un jums ir jūsu iekšējais spēks un jums ir jūsu tiesības būt tieši tādiem, kādi jūs esat, un katrs no jums ir ļoti svarīgs šajā lielajā rakstā, kuru mēs ar otru kopīgi rakstam un veidojam to tīklu, un viss, ko mēs te darām, tas ir prātam neaptverams, bet tas, kas mums ir jāsaprot, mums ir arvien vairāk jāatnāk pašiem pie sevis. Un tad jau lietas kļūst mazliet vieglākas. Un atnākot pašiem pie sevis, mums ir jāklausās tajā sirds sajūtā, kas arī dod tos impulsus, kuriem mums būtu vēlams sekot.